šis cilvēks ir no universitātes botāniskā dārza. Labi. Zinātnieskais, kā tā varba, visi ir... Es mierā tiem viņi ir zinātniece, un viņi nāk, redziet, ir izārstējuši visas mūsu puķes. Šite, un vien ar savu skatienu prasme, šite ir viss ļoti veselīgs. A, mums nestrādā tas? Nu, tas nestrādā, jā. A, kas viņam notika? Es nezinu, tas ir apstājums. Mums ir arī kompaniņš, šite, kā būtu tas gaiss, drusku tāds, nu, normālāks. Jā, te pilnīgi jūt svaigāks gaiss ir. Jā. Redziet, izaugušas mūsu puķes ir. Vienreizējs kājas. Nu, šitie mums ir, kur mēs sastājamies septembrī un pēdējā skolas dienā. Šitie ir ar to aplite mūsu skolēni. Un tagad jau ir gandrīz 400 bērnu. Sākām no septiņiem. Eju! Tagad jau gandrīz 400. Nu, lūk. 10 gadu atpakaļ ar septiņiem? Nē, mums ir 20 gadi. Mēs 71. Gadā. Pie 85. Skolas tur atvērta, tā klasīte bija viena. Nu, lūk, un tagad izveidojusies ir tomēr žēl tur mēs... Ir tā kā tādas arī tādas oāzītes, kur var pastrādāt atsevišķi. Vitrāžas var apskatīties. Nākam! Klasā uztaisīja tādu mistu. Vienkārši interesanti. Šitā bija ēdamista? Tā es saprotu. Nākam! Sakiet, tā bija ēdamista, kur mēs bijām, ja? Nē. Nē taču. Nē, nē. Tas bija ziemas dārs. Jā, nē. Tas ir dārs, jā. Polsāls. Va! Nā, nu jā, šitas neskatās. Bet varbūt arī nevajag, ļoti iespaidīgi šitā arī. Nu, redziet, šitā mums ir iztaisījis Mākslas akadēmija vienas. Nu, īstās vitrāžas darbs. Šitas man patīk. Jā, jā. Šitas man patīk. Tur ir pat šī viena. Tas arī iztaisījis. Jā, tas arī iztaisījis. Nu, tas būtu kaut kā tā, visa tāda saprašana, ka mums ir lietuviešu skola. Vai tur ir kāds augšā? Redziet, nu citu reizi būtu, kad jūs... Nu, protams, tomēr brīvāk. Varēs, varēs šito. Vēl nav visu. Priešanas ir brīvīgs skaidrs. Ļoti skaidrs. Augšā mums ir muzejs un ir beju zāle ar spoguļiem uzmanījām. Beju zāle? Jā. Un muzejs ir kopā ar bibliotēku laikam, ja? Nē. Muzejs ir atsevišķo vietām, ja? Jā. Nu tagad jau tiešām ir mazes. Jā, protams. Es vienkārši vēl iedomājos par šito ziemas dārzu. Jā. Tas ir tik ļoti... Te ir savienots viens korpus ar otro. Jā. Un tad mēs uzbūvējam to jumtu. Šitie bija, kur stāvam jumts bija. Jā. Tad mēs šitie uzbūvējam, te ir visi vien kamera aiz tās sienas. Nu, un kad te taisīja baldone, viņi prasīja, es atnu kaut ko tādu. Jā. Vai tāds viņi ir uztaisīja puķītē. A te jūs arī kādreiz konferences kādā stūrī tā esat? Jums... Nu, taču skolotājā, es... man pat dzer kafie skolēniem ir kaut kādas vai darba dienas, vai dzimšanas diena. Nu jā, bet projektors te nav nekur stūrī. Var ko atnest arī. Var? Jo īstenībā tai konferencei būtu baigi labi šeit taisīt. Prezēk, sakot, nākotajā svētdienā, ja varētu šeit uztaisīt, nu, tur ir jāparunā ar mūsu tehnikiem. Ja varētu, tad uzlikt to... Nu jā, to... Nē, nu kaut kur tur noļiet. Tur, jā? Jo tas būtu, šitas būtu vēl labāk, jo tur būs sadalīsies arī pa darba grupām. Es vēl nāk, bet es parādīšu jums šito. Vēdīsu. Tāpēc šita mums ir tehnika. Gaidām jaunas komputeris.
dienu vēl neredzu. Aha. No, no, ja, šitie ir tie kompjūteri ne, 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 tie ir mūsu. Te mainījām mēs visu, ko varējām. Lietu dāvinai vienreiz 5, bet samatvedi 7, tur vēl viens kabinets aha, aha. Mēs tagad gaidām visu jaunus, jo mums visi ir uz e-pas žurnālu, visi ir elektroniski. Absolutus. Mhm. Es tā darā, ja? Jā, jā, jā. Iesim vēl uz ēdnīcu, kamēr laicinu bišķi. Un garderobē mums ir katram savus skapītus, atslieciņa, un bērni tur no ģērbas, spakarīt savu drebu, samainā tā, var kreplu nolikt, grāmatas nevajadzīgas var atstāt. Ja nevajag nesāt, visi viņiem ir, kā sakot, pie rokas. Paskatīsimies vēl vietnīcu. Labas, mūtas. Labrīt, labrīt. Slaimīgi jau nogadus. Jums irgi taip pat. Labrīt. Savas grāmatas, kas ir mūsu somā. Cituļa, ar garim pavodīt valdīko mūsu. Tā, un, nu, ienāka tā arī. Apskatīsimies, jo mūsu Adamkus. Labdien vēlreiz. Adamkus te mums nāca. Pati paši. Un savai sievai rādīja, kādiem ir jābūt ledus skatījumam. Vai dieniņās, tik labi. Kādiem ir jābūt traukiem, katliem. Viss ir sterilizējams, nekāds, metālā. Ja nekāds seni nav, un viss ir tā. Labdien. Labdien. Nu, skaisti. Laimīgi jauno gadu un veiksmi darbā. Jūs mums devaušai. Nākļa būtu šeit jāvis. Apalēsīs. Tur ir jāmeklē atkal tos meistrus, jo visu laiku līst. Ziemas jau faktiski nav. Nu jā. Nu jā, tas jau jāskatās, ka neklēs no Venecijā. Jā, jā. Tallinā jau pakar tas bija, Lūdzu. Tallinā jau pakar. Šitie viņa pienāk, te var visu paņemt. Ļoti jauki. Jā. Te ir instrumenti vispārīgi. Redziet, kad mums ir paziņojums bērniem. Ā, pareizi, tas ir... Svarīgākie. Ļoti labi, jā. Pilnīgi pareizi, tas bija svarīgāk. Mēs neizdzīvosim ļoti mazas skoliņā. Jā. Es nevaru izdzīvot, tāpēc mums arī tas vajag darīt. Jā. Zumāk, iet uz priekšu. Te jau arī visur bērnu darbi. Kā jūs redzat? Un siltums labs. Ļoti karsti pat man liekas. Jā. Ietiekoši karsti. Šeit mums tilklātīgi. Jā, tagad ir. Ah, vai viņiem mierīgāk, vai ne? Jā, kā jau sadalīt stāvīgi. Jā, jā. Valsts atmaksa, kāpēc mēs atsevišķi jūs. Ļoti skaidrs. Vai visu to padomāt? Šeit ir jūs, viņas dēli ir teikuši mums skolu, viens tagad ir kuģa kapteiņis, brauc ar talem, uz talem zemēm, atsits ir liela manu savu laiku, restorānu vadītājus Viļņā. Jā, jā, Radisona viņš ir. Un, ko es gribu pateikt, viņš mācies man kvīru skolu. Jā, viņš, jā. Jā, jā. Tur mēs taisni bijām uz to konferenci. Jā, jā, jā. Viņš tagad vēl pirmdienā brauc uz šeimas, uz Latvijas konferenci atkal. Un tad man ieteica man direktore, es atvedu otrus dēlu uz skolu. No krievu skolas. Un man pateica,
Māmīte, ko jūs darat? Kāpēc dēls krievu skola? Jā. Lūdzu, Lietuva ir speciāla skola, kur pieņem lietuviešu ģimenes. Tikai no, kaut viens būtu loceklis no lietuviešu ģimenes. Un viņa palīdzēja man, un man dēls ļoti mīl Lietuvu, Edmundas, jā. Un viņš ļoti rakstīja dzējoļus un sacerējumu, jā. Lasīja direktori, viņš avīzē bija un viņš, ka viņam ir divas dzimtenes, ir Latvija un Lietuva, un īpaši, ot, viņš... Malač. Nu, bet palīdzēja man direktori. Nē, ka jūs redzētu, ko bērni raksta, jāraud ir. Jo šeit ir, saprotiet, iespēja bija. Tagad jau ir jau tuvu pie 400, bet sāka no 7-9 bērniem. Tā mēs zinām vecmāmiņu, vectētiņu, mammu, tēvu, bērnu, pašu visu, te. Un tad pamazam šī tādā no pirmās klases tie bērni izauguši, tagad jau atved savus bērnus. Tieši pa to iet runa, visās lietās, ja, kad viss sākās no čukst. Jā. No tā, kad kaut ko grib izdarīt. Ja cilvēks, zemenīte grib atnes pirmo jā. Ieliek rokā. Viss cīm, ejam. Jā. Jā. To nekas nevar atvērt. To nekas nevar atvērt. Oi, viņas. Nu, viņa viss ir ļoti pirmi saturās. Strauki ir pirkti, restorāna norikavās. Es vienu vasaru negāju atvainājumā. Un paskatāties, kādas ir karotas, un kādas ir dakšņas, un naži, un mazie, un visi viņi ēd, vot ar tādiem, ne jau kaut kādiem, kā bija 85. Skolā, alumīna, kā mani sēdīja. Paldies, mēs tārā. Paldies Dievam, 21. Mums gadsimts, un visi mēs ejam uz priekšu. Skaisti traupi, skaistas glāzes, visi bērni ir ar mazām karotītēm, ar dakšiņām, ar nažiem, un ir laiks, ka viņi varētu ēst. Mums šeit ir redzams, ka šī skola ir mīlestība. Absolūti, jā. Normāli. Jā. Labi, Zitiņ, tad mēs tiekam tādā. Jā, jā, mums ir jāgaidīsim. Labi, es to parādīšu tādā. Visi labi jums. Jā, visi labi. Tagad mums lecī par telpu augu kopšanu, lai mēs prasam savus būtības mīlēt. Kāda pusotra metra. Man teica, ka man, ja man teica, ka man trūkst prāta, ka te būs ūdens. Es teicu, izraksim un pārbaudīsim, ir ūdens vai nav. Jo citur tad nav kur likt bērniem drēbes. Tā, a viņiem šit ir atsmerdziņi, atnāk. Wow! Tā es vaļā noliek un man, ja ir prezidenti var braukt, es nekad neju, kā agrāk nelasu nekādas papīrīšas, nekaut ko. Es zinu, ka būs ideāla kārtība visur. Nu, ko? Visi skaidrs, jā. Tieši tā. Jābūt ir siltam, gaišam un tīram. Trim šitiem noteikumiem, lai būtu gan apkārtne tāda, man arī mājās tāpat ir, dars, zied, rozis un rīvies. Es pati visu to pagaidām kārtoju. Bet tas prasa darbu. Tas prasa darbu, jau nemaz. Es skatos, ka var apzīsties sievietes kaut kur uz soriņa parunāties. Man tāda laika nav. Es jūs saprotu, man arī. Jā, tas ir nopietni. Redziet, šī tu jau ir papildināts. Te trūk, ka mums bija patramiet sieminiem, kur bez pat citi izaugusi skola. Un tad papildinājāt, kad būtu katrā. Tas ir malači. Tad te varētu teikt paraugu skola. Nē, nu tīrs ir ļoti visas, šitas, ko jūs redzat, visi soli 10 gadu kalpo.
Jūs neatradīsieties varu ar jums saderēt kaut kur sasvītrotu galdu. Ir bijuši 8 pa 10 gadiem sasvītroti. Viņi ir atskrūvēti, badusē, mama un tētis, lai bēd uz rūpnīcu un atsver, tas maksā 8, tagad 11 latu, un viņi atnes un piesprūvē. Es tam piekrītu, ja cilvēks pats ir kaut ko izdarījis, viņš nekad necels roku, lai kaut ko samaitā. Tur arī tāpat ir, tur darbīt. Pilnīgi pareiza loģika, pilnīgi pareiza taktika. Ā, mēs nešķiet jau, pagaidiet, es jau. Labirīns. Pati jau apmaudījos. Skaisti. Nu, var sakot, lūku gan trok, tas ir viens stāvs. Kā tur to gaismu izslēgt? Nevajag? Izslēgs. Augšā, jā. Jā, labi. Nu, bet ir faktiski viena ieeja, jo mēs tur ir vēl, bet tur ir visi ciet. Mēs šī redzam visu, tā viņa nāk uz skolu, man ir divi logi. Jā, jā, jā. Nu, bet šitie, kas mums ir, te mums ir... Astotā gada. Šitais zatveris, te mums ir Grybauskaite. Atbraukusi bija, te mums ir šitais Adamkus, jā. Un te mums ir vaira vīķe, Reiberga. Nu, lūk, un šito logu izskaidiet reti, tas pat nāk uz skolu, un viņi nāk Nu, jā. Kurs 9. Sākās nodarbības, tad iekāds nokadēt, rītīs parunā. Nu, jā. Uz parunā. Tāpēc viss mums notiek ļoti vienkārši, nekas nav nekādi darbumi. Parastas, nē, ļoti skaisti. Parastas nebelītas, viss ir savā vietā. Tieši tā. Sekretāri ir ļoti laba.